Re, viss ēters ir te! Šīs nedēļas sākumā Baltijas valstu izglītības nozaru darbinieku arodbiedrības vienojušās par Baltijas izglītības arodbiedrību padomes izveidošanu. Tā palīdzēs kopīgi risināt nozares aktuālos jautājumus un arī iztenot kopīgus starptautiskos projektus. Turpmākajās minūtēs intervija ar Latvijas pedagogu arodbiedrības līderi Ingu Vanagu. Ne tikai par šo formātu, bet arī par pašmā izglītības nozares turpmākā darba vadlīnijām. Labrīt! Labrīt! Sāksim ar vispārējām gaidām un nostādnēm, tomēr no šķietami tādas labākas saprašanās ar esošo ministri, kas bija viņas darba sākumā, tomēr mēs rudenī gandrīz nonācām līdz vispārējām streikam beztermiņam, kas tomēr nesākās. Nu, varbūt jautājums ir liekas, bet tomēr, ko jūs sagaidāt no topošās valdības un no nākamā ministra? Un tas galvenā esence, ko varbūt var noformulēt vēl šajā brīdī, kad viss vēl tikai to. Jā, tātad būtiskākais ir, ja turpinām, uzsāktās reformas un jaunas ieceras ir, lai tās būtu ar atbilstošiem resursiem. Un nevis vienmēr paļauties, ka reformu smagums ir jāiznes nozarē strādājušiem, pedagogiem, zinātniekiem un arī ģimenēm. Jā, tātad atbilstoši resursi. Protams, es neliekšos, mēs arī gaidām pēc iespējas ātrāk valdību, lai būtu tātad pieņemti lēmumi streika prasību izpildē. Jo termiņš bija 1. Decembris, valdības veidošanās ir aizkavējusies. Un tātad tie ir tādi pirmie prioritārie darbi, bet kopumā, protams, mēs gaidām no nozares ministra, lai nozares ministrs būtu par nozari, par nozarē strādājušiem, jo tā ir tā komanda, kas palīdzēs īstenot tās ieceras, pie kurām mēs tagad strādājam, valdības deklarācija un valdības rīcības plāns un arī pārņemtie darbi. Tas ir ļoti būtiski, lai ir šī sazoba tandēms un ar nozares organizācijām sociāliem partneriem. Tas sazobas vārdā, cik svarīgi ir būt no pašas attiecīgi pedagoģiskās vides vai no izglītības nozares vides šim cilvēkam, kā jūs teiktu, vai tas ir tāds menedžeris, kas varbūt arī nepārāk bijis iesaistīts pats izglītības nozarē. Būtiski ir gan. Ja? Būtiski ir arī, protams, šī politiskā pieredze pārzināt, kādi ir politiskie procesi, kā tiek pieņemti lēmumi, ja? Un kuras ir tās pareizās durvis, pie kurām vajadzīgā brīdī ieklauvēt, lai risinātu nozarē aktuālos jautājumus. Neliekamies, ka nozares pārzināšana ja, tā tad ir priekšrocība, ja? Jo nozare ir nu, ļoti plaša, sākot no pirmsskolas līdz augstākai izglītībai zinātnē. Sports, valoda, jaunatne. Ja. Nu, tā tad, teiksim, piesardzīgi ar optimismu. Skatāmies ja, uz šo. Un, protams, nu, visu rādīs tikai laiks, kāda būs sadarbība. Un svarīgi, tāpēc mēs norādam, ka sadarbība ar sociāliem sadarbības partneriem un arī ļoti būtiski, kāda būs padomnieki. Ja. Nu, ministram, ministra birojas. Tas nav maz svarīgi, ja, lai būtu nu, izpratne par reālo, ja, kas ir, kāds ir aktuālās problēmas un kādas ir nu, nepieciešamības, lai mēs tiešām runātu par izaugsmi. Resursi nenoliedzami ir ārkārtīgi svarīgi, lai vispār īstenot jeb kādas mērķis, bet nav skaidrs, ka no otras puses ir arī mērķi tādi tālajoši un tālredzīgi, domājot par izglītības sistēmas, izglītības kvalitātes, Latvijā attīstību kā tādu. Zinām, mums ir problēmas ar STEM priekšmetiem. Zinām, ka mums tajā brīdī, kad ir kaut kādas pārmaiņas, nozare nevienmēr ļoti elastīga un ļoti pretīm nākoša. Un, piemēram, tajā brīdī, kad bija sarunas arī par šo obligāto fizikas eksāmenu, gana plaša pretstāvēšana pret to, kā ierosmi jau izskanēja pašā sākumā. Redzat, tā ir kārtējā reforma, kuru apšaubīt ir grūti, bet arodbiedrības uzdevums ir vienmēr rūpēties, lai reformai būtu atbilstoši resursi. Nu, nevar atstāt, tagad ieviesīsim eksāmenu, tāpēc, kad ir, nu, kādam ir šī padziļinātākā interese, bet tad, kad mēs jautājam, kur ir skolotāji, kā mēs risinām vakantes, kā mēs dalām lielās grupas, kur ir atbalsta personāls bērniem ar speciālām vajadzībām, jo viņi ir arvien vairāk, un pirmkārt sāksim ar mācību līdzekļiem un padziļinātajos kursos. Ja? Un tā varētu turpināt. Un tad ir jautājums, vai eksāmens ir pašmērķis, vai tomēr mēs izanalizējam, kas nav pietiekami, lai mēs varam veiksmīgi nonākt līdz šim eksāmenam. Un mēs no arodbiedrības jau gadiem esam rosinājuši kādus 8 priekšlikumus, kā sākot no pirmsskolas, kādas aktivitātes būtu jāveic, lai mēs varam runāt tiešām par arī rādītāju paaugstināšanos, piemēram, šajos STEM. Bet
kā ir veicies, ja? Kaut vai sākot pirmsskolā šie mācību līdzekļi vecumam atbilstoši, lai pedagogu rīcībā viņi vispār būtu, lai motivētu, lai ieinteresētu. Ja? Un tad jau, protams, nākamajiem pedagogiem, kas pārmantoja šo darbu stafeti, jau ir pavisam cita darba kvalitāte, bet ja mums nav jau no pirmsākumiem ja, šie dažādi atbalsti pedagoga rīcībā, tad ielikt eksāmenu kā pašmērķi, nu, jo projām par to varam debatēt. Nē, skaidrs, ka jā. Arotbiedrība aizstāv pedagoga intereses, un tas ir tikai likumsakarīgi. Tas ir arotbiedrības galvenais arī misija un mērķis. Nu, no otras puses skaidrs, ka vislabāko rezultātu noteikti var sasniegt tajā brīdī, kad ir tiešām dialogs no abām pusēm un tiešām arī ieklausīšanās no abām pusēm. Kā arotbiedrība plāno redz nu, tad tālāko darbu, sadarbību ar jauno ministriju? Rīt ir paredzēta tikšanās par valdības deklarāciju. Virkne priekšlikumi ir ņemti vērā. Piemēram, slodzes tiks balansētas, darba samaksa paaugstināta, karjeras izaugsme, ja tā tad paredzēta vardarbības mazināšana, vakanču jautājums, risināts jauno pedagogu atbalsts. Tā tad arī augstākā izglītība zinātnē ir paredzēts jau lielāks atbalsts, bet tāpat laikā mums ir arī vēl priekšlikumi, kuri tur neatspoguļojās. Ja, piemēram, pirmsskolas pedagogu nevienlīdzība, nozares ģenerāla vienošanās, kas ir būtiski sadarbībā. Mēs redzam Lietuvas kolēģiem, ja kādus tas ir pozitīvs rezultāts devis. Un svarīgi tiešām ir, lai beidzot būtu šī sadarbības platforma, vienalga vai tā ir pieņemta ar kādu normatīvu aktu vai vairāk neformāli, kur sociālie sadarbības partneri tiek iesaistīti laicīgi, ja, kopīgi meklēti kompromisi, un mēs ar noteiktu regularitāti arī izvērtētu šo valdības deklarāciju un valdības rīcības plānu, un lai tā nav tomēr kārtējā reize, kad ir skaistas labas idejas, bet tās paliek pusdarītas dažādu apsvērumu dēļ, un tad mēs meklējam 107 iemesls. Un tas ir būtiski, bet mums kā arotbiedrībai tiešām, ja ir kāda pārmaiņa, tad lai tam cilvēkam ir atbilstoši resursi. Nu, jā, nu tad rītā arī redzēsim, neliekšos, ka mums ir viens ļoti liels iebildums deklarācijas punktā, kur mēs negribam pieļaut, un mēs iebildīsim, lai nebūtu šāda punkta, kas paredz, piemēram, pedagoga darba apmaksu sadalīt par vieniem pienākumiem viena summa un par citiem pienākumiem cita summa. Tāds punkts, diemžēl, ir iekļauts. Un tas būtu līdzīgi, kā mēs valdības pārstāvjam. Ja viņš ir valdības sēdē, mēs maksājam vienu summu, un tad, kad viņš gatavojās vai ir komisijas, saimas komisijas sēdēs, piemēram, ja, pavisam citu summu. Vai nezinu, ārstam, kad operē ir viena summa, kad viņš dokuments iepazīst, analīžu rezultātus citu summu, vai ugunsdzēsēju dzēš ugunsgrēku viena summa, kamēr viņš gaida izsaukumu nu, citu ārstiem, summu. Ārstiem, godīgi sakot, daudziem tā arī ir, ka par procedūrām ir vienas summas, par konsultācijām ir citas. Jā, bet katrā nozarē ir sava šī darba specifika, ja, un zinot, cik mums arī nav šie mācību līdzekļi pieejami, un cik tur ir laiks jāiegulda, ja, un tā ir ļoti liela problēma, tāpēc mēs nevaram piekrist šādam principam, kad kaut kādi darbi tagad tiks sadalīti un kaut kāds centrādes un vēl šī darba samaksas. Tā jau smagnējā sistēma, ja ir, nu, jāsaka, nu, mēs redzam sekas, gan algas, gan slodzes nesabalansētībai. Tad rītdien jums ir tikšanās, tad tiešām arī jāskatās, cik vēl jūs sadzirdēs un papildus iekļaus, ko deklarācijā varbūt izdosies, ko precizēt. Pēdējā lieta, ko mēs vēlamies vaicāt atgriežoties pie ievada, kad jau arī pieminējām Baltijas valsts izglītības nozaru darbinieku arotbiedrības padomes izveidošanu. Ieskicējiet, lūdzu, tos ieguvumus, kas tad īsti būs, nu, piemēram, Latvijai šeit vietējiem pedagogiem nonākot šādā sadarbības formātā Baltijas mērogā. Pirmkārt, apmaiņa ar informāciju, ja, sekošana viņu reformām, pārmaiņām. Un šobrīd es varu teikt, ka gan Igaunijas, gan Latvijas kolēģi var mācīties no Lietuvas kolēģiem. Viņiem ir daudz sakārtotāka, ja gan šī slodžu sistēma, gan samaksas sistēma, gan karjeras izaugsmes sistēma, dažādi šie arī sociālā garantijas, un pat Lietuvas kolēģi atzina, ka nu, viņiem jau ir ko mācīties no Igaunijas. Es atvainos, Igaunijas kolēģi teica, ka viņiem jau ir ko mācīties no Lietuvas kolēģiem. Tas priecē, bet ļoti liela loma ir šeit ģenerāla vienošanās nozares, kur katru gadu puses sēžās izrunā, katrai pusē ir mājasdarbi un apņemšanās, un tas ir tas, kas mums ir jāmaina, šī sadarbības formācija un procesu caurskatāmība un iesaiste. Un kas ir tas, ko Latvijas kolēģi var mācīties no Igaunijas vai Lietuvas kolēģiem? Mēs varam mācīties sociālā dialogijā šo būt vēl jāsaka neatlaidīgākiem, ja, un
prasīt arī, lai ir virkne informācija pieejama ne tikai mums kā arodbiedrībai, bet arī plašākai sabiedrībai, kas arī palīdz vairāk izprast, kāpēc ir viena vai otra problēma, vai tas ir ar slodzēm vai mācību līdzekļiem, ja, ko viņi no mums šobrīd var mācīties. Mēs atvadoties pasmējāmies, viņi teica, ka viņi brauks mājās un teiks, ka Lietuvā ir, viņi saka, nu, kad rādīs, diemžēl, piemēru, ja, kā nevajag darīt, kā ir Latvijā. Ja. Diemžēl, šobrīd mēs varam vairāk no viņiem mācīties. Nu, diemžēl un par laimi jāsaka tā. Ja. Viņiem no mums šobrīd, ko aizgūt, pirms vairākiem gadiem, viņi teica, jā, aptuveni pirms 10-12 gadiem, viņi mācījās no mums. Un šobrīd viņi ir daudz soļus priekšā, par ko mēs priecājamies. Un mums arī uz to ir jātiecās, lai mēs nebūtu pēdējie, bet lai mēs virzītos ja, Baltijas valstu ietvarā kā